Šodienas redzījumā mēs parunāsim par tādu interesantu tēmu latviešu kīno mākslā par mīlestību. Mēs zinām franču filmus par mīlestību, zinām itāļu filmus par mīlestību ar lielām kaislībām, zinām spāniešu mīlestības filmus, zinām indiešu mīlestības filmus. Esam redzējuši ķīniešu un vietnamiešu mīlestības filmus. Nu, vēl ir arī latviešu mīlestības filmus. Kā tad mīl uz ekrāna latvieši? Nāc! Tev no acīm asariņas kā odziņas nolasīšu. Ja nenāksi, nolauzīšu tev matu zelta galvas. Man ir bail. Nāc pie manis. Nespīdē. Ko tu nenāc, ka tev liek? Es uz vietas nokritīšu. Es tev ceļus pārcirdīšu. Paliec. Es pie Zanes iešu. Uldi! Būt vējiņi. Cen laiviņu. Pats precēju līgaviņu. Tēvam mātei nezinot. Tu esi bijis veiksmīgs mīlētājs filmā? Nu, nē, laikam nē. Es tā neesmu domājis par to. Nu, es neesmu bijis veiksmīgs. Cik te es vispār esmu bijis tāds mīlētājs? Nu, kā, nu, Strauss? Tur... Nu, Strauss, nu, neveiksmīgs, nelaimīgi bišķi. Tas Suldis, Pūtveiņos, lielais mīlētājs ar nekas nesanāk. Nē, neveiksmīgs. Jā, zobena ēnā, taču ar tu esi. Nu, briesmīgs, neveiksmīgs atkal. Maija. Esi mana sieva. Mēs pārēsim pie zviedriem. Es zvēru pie Dievmātes, tev nekā netrūks. Maija. Lai notiek, es tūlīt atbrīvošu kaču. Maija, mēs jau šonakt dosimies projām. Nu, bet zobenainā tā partneri tev arī bija tāda, kas negrib, tiksim. Kura bija interesantāk, ar kuru bija interesantāk strādāt, ar Baibiņu vai ar šito? Oldert, nu to taču tā nevar pateikt. Nu, nu padomā, nu kā, nu tā Indrei tā bija pirmā, laikam, jo es nemaldos, ar tādu pirmā tādu lielā lombi, zoba nēnā. Nu, tur jau tā, nē, es tā nevaru, Oldert, pateikt tā, nu, vai bija interesantāk, vai bija neinteresantāk. Tas ir divas dažādas lietas, divas dažādas ļoti pretējas, ja salīdzinu Pūtveiņas ar... Ar zobenu ēnu. Jakubovskis taču tā ir briesmīgs tips. Beigsim mēs. Nekad. Vai jā? Nē. Cilvēks. Es nervienu neesmu bijis tik cilvēcīgs kā ar tevi. Es gribu tevi. Es gribu tevi.
un es dabūšu tevi. Latviešu filmām nav bijušas svešas nekādas mīlestības izpausmes. Mīlestības trakumi ir bijuši šajās filmās. Alkas, kas pārvēršas neprātā, kas ir gatavs uz visu, kas ir gatavs sagraut visu šķēršļus savā ceļā, aizslaucīt visu projām, lai tikai iegūtu šo vēlamo objektu. Pietiek! Tagad tu būsi mana! Jau Žorža Sanda atzīmēja, ka sievietei nekad nevajag atdoties vīrietim bez mīlestības. Ciemā visu sakaitinu un man tu sāpeļi. Tas būtnieku dēļiņš ar mūsu vēļ, ja viņš mazāksies ap mūsu māju. Ap mūsu? Ap mūsu? Ap mūsu! Tukši vārdi, Juri. Jurģos, tu būs projām līdz ar ziemas sniegiem. Ak, tu jau gribi noteikt manas gaitas, jā? Jā, par tevi gribu. Jā? Labi, norunāts. Vakarā, kad es atgriezīšos no jūras, tad iesim pie mācītāja rādīties un svinēsim kāzām. Kā tu skaties uz Olgu Dreģi, kā uz mīlētāju? Viņai daudz mīlētāju lomas ir bijuši. Vai bijuši daudz, jā? Kā es skatos? Nu, Olga jau kaut kādu Olga. Olga ir savs Dreģis. Temperaments un savs arī mati un kā tāda, kā saka, tāda iekšēja kaislība. Es saku, ka Radzivilieši tevi nositīs, tad tu mani vairs nemīlēsi. Ei, no augša! Kaut arī mani trīsreiz nosit, es tevi tik un tā! Mēs apsargājam nocietinājumus. Jā, kāds nocietinājumus? Tos pašos sen vairs nav ko sargāt. Tā viss nesaka, kapteni Baltjēvi, jāmazgā smukiņas ieviņa jāsargā. Smukiņas ieviņa ar melnām krēpēm. Es tev parādīšu melnām krēpēm. Pagaid! Kā tev liekas, vai mīlestība tas ir tāds aktīvs process, ja? Arī aktīvs, bez šaubām, ļoti aktīvs, jo cilvēks vienkārši, viņš jau gan iekšēji, gan fiziski, manuprāt, viņš, kā es saku, izdīkst, viņš aizplūst. Tātad tas ir ļoti aktīvs, jo viņš izgaist tieksmē pret otru, pielūks, neviena alga kādā veidā, bet viņš nevelti saka, ja tu visu sirdi dod, tad tev zaudēt jāpierod. Ja tu tikai pusi sniedz, pats sev mīlestību liedz. Nu, tā taču ir. Tātad, ja cilvēks ir viss, un ja viņa mīlestība ir tik liela, ka viņš, ka tas viņam ir viss, tad bez šaubām viņš ir aktīvā pārtapšanas procesā. Bet tavās lomās tev ir bijusi arī izdevība būt ļoti aktīvai? Jā, nu, filmās bez šaubām, jau sākot ar Matildi, taču jau šī ārkārtīgi nesautīgā mīlestība, Matildes mīlestība, kas nebaidās būt, iekļūt ļaužu valodās vai kļūt aprunāt vai pazemot, kurai nav nekā augstāk par šo tieksmi, par šo mīlestību uz Edgaru, ko man arī režisors gan izskaidroja. Es pēc savas sapratas šo mīlestību uztveru citādi. Man tā šķita tāda iejaukšanās lielā mīlestībā. Man Matildes mīlestība līdz filmai šķita grēks.
Pašai. Nu, jā, grēks. Matildes mīlestība man šķita grēks. Izjaukt tik lielu mīlestību, kāda ir Kristīna ar Edgaru, man tā šķita grēks. Un attaisnot man šo mīlestību, man vajadzēja daudz domāt par to. Un ar ko tu viņu attaisnoji? Tieši ar to, kad es centos mīlēt vairāk kā Kristīna Edgaru. Edgar. Sākiem pusi, malainē. Viņš jau nedrīkst. Edgar, nāc! Nāc pie mums! Viņam jābūt mājā! Nāc, Edgar, sastiķies! Edgaram jau nav naudas! Viņam jātāp gāzām! Rodziek! Tutsi! Bet kā tu uzskati, vai sievietei, teiksim, nu ja viņa ļoti mīl, vai viņai vajag arī cīnīties par savu mīlestību? Līdz galam iet, jeb, teiksim, kā tu teici, ja redz tādu lielu mīlestību, teiksim, pretī, kā Edgaram atkāpties, jeb iet tomēr cīņā par savām jūtām. Es šodienas saprātu, es domāju, vajag par savu mīlestību cīnīties. Kaut gan es savā dzīvē esmu pieļaus. Mans pašlepnums ir bijis tik liels, ka es, ja es jūtu sāncensi, es esmu atteikusies. Un tā varbūt ir bijis arī mana kļūda. Jā, par mīlestību ir arī jācīnās. Nu, vēl kalpos jau tu tur pilnīgi ar zobeni rokā. Tur jau gan ar zobeniem, gan ar spilveniem, gan ar dziedāšanu, gan ar dekoltē, gan ar gariem matiem, gan ar... Nu, tur jau man lika visas paņēmienas izmēģināt. Mēs jūs nošausim kā trakus suņus ar visām jūsu vēlamātītēm! Ak, tu ragana! Ak, tu svētā ragana! Ei, tu man! Vārtu svaļā! Pagaidz, tu man! Sekot zirgus! Sagatavot Liekamalās! Uzmanai! Tā! Latvieši jau vienmēr ir ļoti kautrīgi savā mīlestībā, principā latviešu tauti it kā, ja? Bet kaislīgi, tas nenozīmē, ka viņi jau kaislīgi. Kaislīgi tomēr. Ļoti. Kur tad paskatīties lauku meitas, visas skaistās šķūņu naktis un manuprāt, latvieši ir ļoti kaislīgi. Tas, ka viņi ir aizturēta, ka viņi ir vairāk bijis radīta vienu mīlēt, savu mīlēt. Dzīve ir tik īsa. Jūs jau... Tev jau nav sēnā, ir bijis tas šķūņu naktis, tur ar Cilinski, jūs tur par to šķūņu. Jā, bija. Šķūņojāties. Thank you.
Ja. Sena tradīcija prasa, lai mīlētāji būtu greizsirdīgi. Visklasiskākais paņēmiens sievietei ir sarīkot scēnu. Tad tādā brīdī, vienā mirklī, dusmu lēkmē un afektā sieviete var panākt to, vienā mirklī panākt to, ko viņa reizēm mēnešiem ilgi nespēja iegūt. Tas ir ļoti, ļoti pareizs paņēmiens. Vai cik esmu mierīga, nē. Man faktiski vajadzētu raudāt. Nē, nē, man ir jāizdomā, ko man tagad ar tevi darīt? Vai likt nolūkties? Vai pazīt prom? Varbūt es pats aizēju ar paceltu galvu. Cik augstu celsi, mīļies, tev tā galviņa sirma drīsta būs ar pliku plešku, un tad tam skuķim aiz tev būs vajadzīgs kauna tev no viņa tev meita varētu būt. Klusu visai mājai, tas tev jādzird. Lai dzird, ko ir izaudzinājuši! Tu padomā tikai, ka es ņemu ar aknām! Ko tu iedomājies? Bērnam tēvu! Noņem! Dagnī, parunāsimies kā pieauguši cilvēki. Vai tu esi tēva vārta cienīgs? Mūs taču garīgi nekas sen vairs nesaista. Ne tu interesējies par hokeju, ne par rokas bumbu. Izbeidz! Sākumā viņam nebija nekā, tikai nožēlojams bārs, kurā labie pāris reižu dienā iekviesās kāds nejauši garāmgājējs. Lietas negāja, biznes nesaiz vien jaunus un jaunus zaudējumus. Un tad kādu dienu viņš novietoja bāra stūrī, mist bowling spēļu mašīnu notika neticamais. Apmeklētājs nevarēja pierunāt pamest šo vietu pat pus četros no rīta. Bāru spēles. Tā sauc firmu, kas uzstāda un apkalpo spēļu automātus jūsu kafejnīcās un bāros. Un tas viss par brīvu, uz savu peļņa un klienti. Pērkam jau savu pārdodam. Pārāk vecu uzbraķējam. Visu marku mašīnas, jaunākas par 82. Gadu, pieņem izjaukšanai un pārdod detaļās. Halā! Vai tā taisnība, ka tu vairs neies mūsu skolā? Jā, es tagad iešu klasiskajā privāta ģimnāzijā. Bet vecstāvs ļoti priecājas, ka man mācīs latīņu valodu. Mammai patīk, ka man būs baleta stundas. Būs arī smukas formas plēts. Un tētis teica, ja es citīgi mācīšos, tad viegli varēšu iestāties jebkurā pasaules augstskolā. Es arī gribu. Lūdzu, skolēns uzņem visās klasēs. Zvaniet! Klasiskā privāta ģimnāzija. Tad es arī braucu prom. Ak, tas ir tēva! Tēva! Šito kreklu! Es pirku sudrabkāzā. Sudrabkāzā! Neatstāj! Neatstāj tu mani! Kas viņai lēcies? Kas noticis? Dagnī, izbeidz! Kas te te noticis? Jukusi, vai? Tā ir mūsu ģimenes darīšana. Ak, tā gada ģimenes darīšana. Tu labāk pastāsti visiem, kādas grēka darbas jūs esat pastrādājuši. Mēs ar Lāsmu neko tādu nedarījām. Ar nedarījām. Ar Lāsmu? Lāsma! Ja tu meitānam būsi, ko nodarīsi, es tev milto samaušu. Lāsma! Mēs mīlam viens otru, lūdzu, mēs jebkādiem. Precinieks atradies. Vai tāpēc es viņu audzināju, pucēju? Skoloju. Skoloju, lai izdod par sievu pie tāda... Kretīna tavā vecumā. Jā, kretīna manā vecumā. Manā uztverē tomēr es piekrītu šai Raiņa atziņai. Tu velti mīlēts, tik velti mīlēji. Ja mīlot labāk skaidrāks dvēsli, neta. Ja mīlot cita dvēsli, augstāk neceļ. Tas, nu, tas ir šodien saprātā. Thank you.
Te es esmu, mīļo Uldi. Meklējot, tu neredz manis. Lūk, es vēl tev esmu laba. Pati es pie tevis nāku. Sanīt, mīļo, nenāc šurp. Nav man prātā senās dienas. Visas dzēsa viena šī. Uldi, ko tu niecini mani? Neniecinu veco mīlu. Dzisis viss, nepazīstu. Bet es gribu tevis. Gribu. Kur man iespīt tavas acis? Tur es apciestu. Kā vakars. Pāri tev iet manas acis. Nu, sievietes cīnās par mīlestību, kā mēs redzējām, izmisīgi, neatlaidīgi, bet nu... Faktiski jau latviešu filmās par mīlestību cīnās arī vīrieši. Kā nu kurš prot, bet cīnās drosmīgi. Jā, sieviete gaida vīrieti, tā kā zirneklis gaida mušu. Un sievietes tērpa uzdevums jau ir tikai iekārdināt vīrieti. Ai, jūs sievietes esat ļoti dīvaini radījumi. Jūs visi darāt, lai būtu skaistas, lai mums patiktu. Bet tikko mēs sākam to novērtēt? Vai mēs garīgi vien nevarētu patikt? Vai tiešām šīs cirtas ir domātas garam? Mēs gribam, lai mīl arī mūsu dvēseles. Un tik dziļš tērp izgriezums jūs taisāt, lai mēs tajos saskatītu jūsu dvēseles? Jūs man atvainojat. Kāpēc? Vai redzēt skaistumu ir atvainojums? Nu, atbildiet man. Un kas tālāk? Jau Horācijs ir teicis, baudi dienu un skaista sievieti, ja vien Dievs tev to atvēl. Vai jaunkundzei lapa tiktos mūzicējot īsināt manu piecpusdienas atpūtu? Vai tāds gods! Mana sieva. Pakalmījais, uzdāvini kapteinim Hornam ģenerāļa pakāpi. Mana dārgā, viņš nav pat majors, bet tu jau prasi ģenerāli. Nenožņauc mani.
Mīlestība jau viņam ir mūžīga. Cilvēks jau tas jau nekas, ka viņš noveco, gars jau nenoveco. Un es zinu arī, ka mīlestība ir vistrauslākais, kas ir visvairāk sargājums, ka tas visātrāk, visapdraudētākais process. Es esmu pārliecināta par to, ka viņi ir apdraudēti. Un tad es tev novēlu vienu skaistu lielu lomu šajā tuvākajā laikā par mīlestību. Paldies, Oļģi, ja tas būtu brīnišķīgi. Il nate mani scutti, es davinato a putti, un dos fil carstu bucci, ustavu rosa, rosa austi, ustavu rosa, rosa austi. Gelet to savu galvi, Eks manu vaigo rociņ, es dos vien karstu bučiņ, uz tavu roza, roza austiņ, uz tavu roza, roza austiņ. Kaut ar mums ir ļoti labi zināmi spēles noteikumi, mēs vienmēr no jauna atkal iekrītam.